Mācības, mācības, mācības. Tātad kalpums jau 22 noticis, kas sagrums ir vairāk cietuši. 5. vēl. 10 cilvēkiem vismaz cietuši. Sagrūmas daudzdzīvokļu dzīvojamā mājā Kalkūnas ciemā ar daudziem upuriem un cietušajiem. Tā atbilstoši scenārijiem noritēja Latvijas un Lietuvas operatīvo dienestu lauka mācības. Tajās dienestu darbinieki pilnveidoja savas prasmes un savstarpējo sadarbību. Šodien notiks RESCO Eiropas Savienības projekta. Tad, teiksim, viena no beigu fāzēm, kurās notiks praktiskās mācības, ēku sagrūmas un mūsu, teiksim, iesaistīto projektā līdzdalībnieku būs arī darbība notikuma vietā. Tad, kā mēs strādājam un ar to jauno aprīkojumu, ko mēs iegādājamies projektu ietvaros, mēs arī parādām, ko mēs varam izdarīt. Arī trenējamies. Kopumā mācības iesaistītas aptuveni 100 amatpersonas cilvēki. Ja? Nu, tās ir diezgan lielas mācības priekš mūsu reģiona. Mācībās no Lietuvas puses piedalījās Utenes apriņķa ugundzēsības un glābšanas dienas un primārās veselības aprūpes centrs. Slavu Bogu, šo v žizni takie reālnie incidenti rietki. Mēs smatrēli statistiku. Paldies Dievam, šādi incidenti dzīvē notiek reti. Pēc statistikas šādi nogruvumi ar vai bez ugunsgrēka visbiežāk notiek privātmājās pēc gāzes balona sprādziena. Šāda pieredze mums ir bijusi arī Utenā gan vasaras, gan ziemas periodos. Šādi incidenti ir sarežģīti gan no sagatavotības, gan psiholoģiskās puses. Savas prasmes trenē arī valsts policija un 3 brigādes no neatliekamās medicīniskās palīdzības centra. Uz papīru gatavu, protams, mēs esam vienmēr un praktiskās zināšanas mazākā mērā arī regulāri trenējam, bet šāda apmēra vismaz reizi gadā mums būtu vajadzīgas praktiskās mācības, lai ir iespējams trenēt gan vadības ārsti, gan šķirotājus, gan arī prasmīgi iemācīties evakuēt cietušos no notikuma vietas. Apmācības praktiski atbalstīja arī Daugavpils novada pašvaldība. Novada domas priekšsēdētājs pirmais vietnieks Arvīds Kuciņš akcentē, ka no nelēmas gadījumiem neviens nav pasargāts. To spilgti apliecina pirms 5 gadiem notikusi Izolatūdes traģēdija, kas visā Latvijā aktualizēja jautājumu par sabiedrisko ēku tehnisko stāvokli. Ir kādas ēkas, ko mēs daļu ēku varam neeksploatēt, jā, tiešām viņas ir tādā avārijas režīmā, un pie tā mēs strādājam, bet arī inspekcija izbrauc un apsekot tās ēkas, un cenšamies tās lietas, ko viņi uzraksta arī izlabot. Apmācības deva iespēju pārbaudīt arī Daugavpils pilsētas, Daugavpils novada un Ilūkstes novada pašvaldību civilās aizsardzības komisijas darbības efektivitāti. Koordinēšana, jā, koordinēs apziņošana un viss pārējais, lai iesaistītu kaut kādus resursus, atkal kaut kur viņus novirzīt, jo labi šis tas ir mācību variants, jā, bet ir reālā situācija, kur tad tos izvietot un cilvēkus un no dzīvojamām mājām, lai būtu, kur viņus aizvest, viņam varbūt bez naktsmītnēm paliek ļoti liels daudzums cilvēku un viss pārējais. Beigtās mācības tika arī filmētas, lai vēlāk izveidot mācību video materiālu, kas ļaus pilnveidot dienestu darbinieku zināšanas, kā rīkoties ēku nogrūmu gadījumos. Tāpat apmācības tiks rūpīgi izanalizētas, lai nākotnē varētu novērst konstatētos trūkumus. Tuvākajā nākotnē līdzīgās apmācībās tiks praktizēta operatīvā rīcība Visaginas atomelektrostacijas teritorijā un plūdu skartajās teritorijās Daugavpils pusē.